Sveicināti. Jā, sveicināti. Jā, ar Slaidiņu kungu tad iziesim cauri situācijai, kas šobrīd ir aktuālākā Ukrainā. Mēs redzam šo kopējo karti ar frontes līniju, ar ienaidnieka uzbrukumu virzieniem. Redzam Kurskas apgabalu, kur ir Ukrainas uzbrukums. Mēs redzam lejā arī Pokrovsku, Donbasa frontē divi no punktiem, kuriem šobrīd īpaši tiek pievērsta uzmanība par Pokrovsku, jo īpaši parunāsim vēl pēc brīža, bet vai vēl ir vēl kādi citi punkti, ka mēs sekojam līdz? Nu, šobrīd tie ir galvenais ziemeļi, kas ir frontes, ja, un, protams, Donbass fronte, kur Krievi gūst panākums. Kurska. Tas, ko mēs šeit redzam, arī ja palūkojamies uz kartēm, salīdzinot ar augusta sākumu un dienām pirms šodienas neatkarības svētkiem, tātad 23. augusts, mēs redzam, ka kaut kāda virzība uz priekšu notiek vai joprojām? Nu, tādas ziņas pienāk, protams, Ukrainas informatīvā telpā valda diezgan liels klusums, bet jāskatās, ko šī operācija vispār ir devusi. Ja? Tātad 9 mēnešu Ukraina bija spiesta aizsargāties. Šis uzbrukums ļoti labi sagatavots aizgāja, pārsteidz Krievijas bruņotos spēkus, un tas ir morālis pacēlums noteikti. Otrs ir tas, kad Putina Krievija īsti nu, nespēja norēģēt pirmajās dienās. Nebija arī protesti, kā mēs zinām, kā bija, ka Krievijas karaspēks 22. Gadā iedzīvotāji to visu nevarēja redzēt. Un tāpēc arī propaganda Krievijas īsti tagad arī nezin, ko darīt, ja, uz kur pusi vērs. Un nav Ukraiņu karavīras vērības. Ja. Bet kardarbība notiek. Ja, nu, kāds ir Ukraiņu bruņoto spēku plāns, to zina tikai viņa ģenerālštābs noteikti. Ja. Tas netiek publicēts. Bet redzam, ka viņi cenšas šo placdarmu paplašināt, ja, tātad pa labi, pa kreisi no suģis, ja, uz austrumiem un uz rietumiem. Mēs redzam šo darbību ap Seimas upi, arī vēl teritorijā, ko kontrolēja Krievija, šo tiltu spridzināšanu taktiski, ko šis viss dod Ukraiņai. Ja, nu, pilnīgi normāli militārs solis, ja, tātad sasist visus tiltus, kur Krievijas bruņotie spēki izmantoja apgādēji, tātad pontonu tiltu uzcelšana neatrisinās visu šīs Krievijas bruņoto spēku apgādes problēmas, un Ukrainai noteikti strateģiskais mērķis vismaz pašlaik izskatās iziet likvidēt Krievijas bruņoto spēku grupējumu, kas ir upes tātad dienvidu krastā un ieņem, teiksim, šīs pozīcijas. Nu, tāds pašlaik izskatās, ko viņi varētu darīt šajā sektorā. Atgriežoties pie situācijas Donbass frontē, tas, kas tika gaidīts, ka Krievija dēļ šīs operācijas Kurskā varētu pārsviest spēkus no Donbass Kurskas aizsardzībai, acīm vai var teikt, ka ne tādā apmērā kā gaidīts? Nu, redzam, ka tie spēki tomēr tiek pārdislocēti. Un, jā, lielākā daļa ir Krievijas bruņoto spēku no šī armija grupējuma ziemeņu, kurš ir atradis rezerves, kuras mest, lai ierobežot Ukrainas darbību, bet parādās arī tās vienības, kas ir bijušas gan dienvidu frontē, gan arī centrālajā daļā Donbass frontē, tātad Krievijas spēku, protams, pārmet. Bet ja mēs paskatāmies uz šo Krievijas militāro nodomu, tā pilnīgi pareizi viņi šobrīd dara, vismaz no militārā viedokļa. Kurskā ierobežot, nelaist tālāk, bet Donbasā turpinam uzbrukt, lai sasniegtu savus mērķus. Jā, tik tiešām šie divi punkti, ko jau pieminējām, un jau sižetā arī, kur atsaucās azovieši Kurska ar savu morālā pacēluma efektu, un tad ir šis otrs Pokrovskas virziens Donbasa frontē. Atceramies kaujas, sīvās kaujas par Avdijivku, un šobrīd nu, pēc kartas spriežot, un ko varam vērot, nu, pamazām ienaidnieks graužas Pokrovskas virzienā. Kāpēc? Nu, pirmkārt, tas ir liels transporta mezgls. Arī Ukraiņi viens no galvenajiem apgādes punktiem šajā frontes sektorā. No turienes pavarās ceļi, kas aiziet prom uz Kramatorsku, Slavjansku, tālāk uz Konstantīnovku, uz Časīvu jāru. Ja. Tā kā tas ir ceļa krustojums liels, un, protams, ar to ir arī viņa svarīgums. Bet es baidos, ka tā būs vēl viena pilsēta, kur beigs pastāvēt. Pašlaik tā arī izskatās, jo cilvēki evakuējās, un ir skaidrs, ka Krievijas spēki, kuri jau zina, kura taktika strādā, tāda artilērija, aviācijas bumbas, jā, es domāju, ka šeit viņi arī neko nemainīs. Nu, izskatējuši, ka kaut vai vērojot kartē šos asos pīķus, ka no abām pusēm varētu būt bažas par iespējamu aplenkumu, ko šeit var prognozēt tiešām? Nu, tie ir tādi mazi aplenkumi, maisti nav tāda aplenkuma, kā mēs zinām, kad armijas korpusi, divīzijas nokļūst. Tie ir taktiska līmeņa aplenkumi. Tas ir tas, ko šobrīd abas puses ar saviem pieejamiem resursiem var veikt. Redzam, Krievijas spēki uzbūk ierobežotā sektorā, Ukrainas spēka arī Kurskā, ja, teiksim, mēs neredzam tādas lielas visa armijas operācijas uzbrukumu. Ja. Tātad kaujas notiek samērā šaurā iecirknī pa atslēgas punktiem. Tad
jūsu prognozes par krausu, ko Ukraiņiem nosargāt, neizskatās? Nu, es negribu vispār neko prognozēt, bet Krievijas spēkiem vēl līdz Pokrovskai vismaz 10 km. Mēs zinām, cik viņi virzījušies līdz šim uz priekšu, kādu ātrumu. Jā. Ukraiņi jau paši pieļauj, jā, ka tās pienāks stunda, ka vajadzēs iesaistīties cīņā pa Pokrovsku, tāpat tās, kā tas ir pa Torecku. Jā. Jo šobrīd izskatās, ka Krievijas spēki jau arī Toreckā pašā nomalē kaujas iet, jā, bet svarīgāk, protams, ir Pokrovsks. Pavērojoties uz šo karti kopumā, ko mēs varam gaidīt turpmāk vai vienlīdz intensīvus uzbrukumus gan Ukraiņu operācijā Kurskā, gan ienaidnieka šajā virzībā pa Krauskas virzienā, vai tomēr nu, var teikt arī, ka kādā brīdī ir jāgaida, ka kāds nu, tā tēlaini izsakoties nodribēs un sāks aizsardzību nociet? Nu, teiksim, līdz rudenim, kamēr laikapstākļi atļaus noteikt oktobris, novembris, tas būs. Bet gribētos ticēt Ukrainas izlūkošanas pārvaldes šefa Budano teiktam, ka Krieviem būs apmēram vēl mēnesis pusotra, kamēr viņi varēs uzturēt šādu uzbrukumu jaudu. Bet man ir pārliecība, ka Ukrainai kaut kas ir padomā šobrīd. Pēc tā arī izskatās, jo arī iepriekš pirms šī Kurskas uzbrukuma viss likās, ka Ukraina kaut ko gatavo. Es ceru, ka tas arī būs Donbass frontē. Es ceru, ka tā būs tiešām, ko jūs sagājat. Un mēs dzirdējām jau sižetā arī karvīri pieminējušo munīcijas trūkumu. Mēs zinām, ka šajā laikā Ukrainai jāvajag vairāk munīcijas, vajag vairāk ieroču, ko viņiem vēl vajag, ko mēs visi kopā. Karavīri vienmēr teiks, ka viņiem vajag munīciju, tas ir pilnīgi loģiski, jā. Un viņi vienmēr būs pa maz. Tas ir neņemama kara sastāvdaļa. Protams, arī droni ir vajadzīgi, elektroniskās kara darbības, transports, nu viss, kas ir vajadzīgs karam, tas Ukrainai šobrīd ir nepieciešams. Bet teikt, ka Ukrainai viss ir slikti, mēs redzam, cik tā fronta pa 2,5 gadiem ir pavirzījusies. Tā kā viss būs kārtībā. Ticam Ukrainas bruņotiem spēkiem. Slaidiņkungs, paldies par šo. Paldies. Viss būs kārtībā, stingri un cietādi.